Atzīmējot Latvijas simtgadi, Pedvāles mākslas parkā ir tapis tēlnieka Ojāra Feldberga vides mākslas objekts 99+1 ir 100. Arī mēs, Talsu televīzija, tūlīt dosimies lūkot jauno tēlnieka darbu. Svinīgajā vides mākslas objekta atklāšanā cilvēki pulcējās Pedvāles mākslas parka Briņķu kalna pakājē, un Latvijas karogam plīvojot visi devās kalna virsotnē. Tēlnieka dāvanu veido galvenais 3 metrus augstais laukakmens, kas svar 15 tonnas un kuram piekārti 100 nelieli akmeņi, kuri simbolizē 100 Latvijas gadus. Šādi iecere mani brieda jau ļoti, ļoti sen, ja, par akmeni, akmeni kā ideju, akmeni kā māte, kurai ir bērni, kas dzimst, domas, sapņi, kas izplatās. Un tā šis centrālais galvenais akmens, tā ir Latvijas ideja, Latvijas sapnis un mazi akmentiņi, 100 akmentiņi, kas tika piestiprināti, tie 100 nodzīvotie gadi Latvijas. Ja. Un trosītes, kas saista ar šo akmeni, tās ir kā, nu, var teikt, nabas saites, kas savienoja šo katru šo gadi ar māti Latviju. Katru mazāko akmeni pie vides objekta ir piestiprinājis kāds Talsu novada iedzīvotājs. Atklāšanas dienā pēdējo 100 akmeni ar labām domām piekāra Abavas pagasta 101 gadu vecās Ludmilas Rulles meita Valda. Tā kā katram akmenim, kurš tika piestiprināts pie lielā objekta, tika dots arī vārds, tad Ludmilas kundze savam akmenim deva vārdu Milda. Jāsaka liels paldies daudziem cilvēkiem, ja? Gan tie, kas dēja ceļam krānas, treileris, buldozeris, lai akmeni izvilktu, atvestu, noliktu, strādāt. Arī palīgiem dažādiem puišiem, kas dzīvo tepat Sabilē, kas palīdzēja. Un arī es aicināju vietējos cilvēkus, tie gan Abavas pagasts, Sabiles un Tals novada iedzīvotāji, kuri piestiprināja šos akmentiņus un dēja katram akmenim savu vārdu. Līdz ar to tika iemūžināti dažādu cilvēku likteņi, vietvārdi, seno māju nosaukumi, rādīja, paziņas, ja, dažādi notikumi. Un katrs tika piešķirts katram akmenim šie vārds, un līdz ar to katram akmenim, katrs akmenis simbolizē vienu no Latvijas 100 nodzīvotajiem gadiem. Man liekas, ka Latvijas simtgadē tas ir ļoti simboliska lieta, un tas ir tā forši, ka Ojārs ir izdomājis tādu lietu un to lietu godin. Un tas, ka ir katrs ar savu domu piekarinājis, tas ir 100 cilvēki katram gadam ir piekarināts pa akmenim, tas jau arī tā dziļa doma ir. Ja? Man patīk arī, ka tā ir tāda vietas patriotiskā audzināšana arī. Vides objekta atklāšanā tika veikts arī kāds rituāls. Iesaistot klātesošos, Ojārs Feldbergs pāršķēla kādu speciāli sagatavotu akmeni. Ar akmeni var sarunāties, akmeni var ieiet, ja, no akmeni kaut ko var veidot. Ja, un šoreiz es izvēlējos pāršķelt, atvērt šo akmeni un simboliski, un līdz ar to parādās divas puses. Un caur šīm divām pusēm var iziet cauri. Un simboliski mēs izgājām no šiem iepriekš nodzīvotiem Latvijas 100 gadiem un iegājām nākošajos 100 gados. Kā stāsta Pedvāles mākslas parka veidotājs, vides mākslas objekts 99+1 ir 100, ir kļuvis par Pedvāles mākslas parka patstāvīgās ekspozīcijas daļu un parkā būs apskatāms vēl ilgi pēc Latvijai tik nozīmīgā notikuma, aicinot tik vienu apmeklētāju pārdomāt valsts pagātni un domāt par tās nākotni. Kristīne Freimane, Terēze Matisone, Talsu televīzija.